Re, viss ēters ir te! Tā kā ir vasaras vidus un laiks atkal kļūst siltāks, daudzus mudino doties pie ūdeņiem. Šorīt mēs pievērsīsimies peldvietu ūdens kvalitātei. Kā jau ziņots, Rīgā tā ir atzīta par labu visās oficiālajās peldvietās, izņemot Lucavu salas pludmali. Vai citviet Rīgas neatīrītie kanalizācijas ūdeņi, kas ieplūda Daugavā intensīvo lietusgāžu laikā, vairs nerada apdraudējumu peldētājiem? Un kā vērtējam situāciju citviet? Par to mēs runāsim ar Veselības inspekcijas vidas veselības nodaļas vadītāju Normundu Kadiķi. Labrīt! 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 Sakiet, lūdzu, kāda kopumā būtu situācija, kā tā ir vērtējama pēc lielajām ilgstošajām lietavām? Jo, kā jau pieminējām arī ievadā, tāda kanalizācijas ūdeņa iepludināšana Daugavā, tas bija tāds neizbēgams solis, lai attīrīšanas sistēmas nepārslogotu. Vai tas ir būtiski, ko mainījis un kā ietekmējis situāciju? Nu, Rīgā šobrīd ir arī pašvaldības ārkārtas ņemtās analīzes, vai pēc sakot, pasūtītās analīzes, kuras rezultātus mēs vakar saņēmām. Nu, un tieši pēc šiem te rezultātiem tad arī ir noteikts peldēšanās aizliegumus Lucavas salas peldvietā. Pārējās peldvietās peldēties ir atļauts, nav nekādu ierobežojumu. Jā, starp citu, iepriekš tā nav oficiāla peldvieta, bet arī diezgan populāra ir Juglas ezerā peldēties. Vai jums ir kāda informācija, vai Juglas ezerā ūdens kvalitāte ir uzlabojusies, jo arī tur iepriekš ieteica nepeldēties? Nu, Juglas ezerā, protams, valsts monitorings nenotiek. Tur arī ir, ja pašvaldība ņem, tad tur ir analīzes, pretējā gadījumā tur nav. Šobrīd par Juglas ezeru sīkākas informācijas nav. Bet nu, dabīgi, ka lielāko risku rāda šo noteku ūdeņu iepludināšanu. Nu, acim redzot Rīgā, nu, vismaz pēdējos 20 gados šāda situācija nebija bijusi. Tik intensīvas lietas gāzes, un kas bija saistīta arī ar šo noteku ūdeņu iepludināšanu. Jūs pieminējāt par Juglas ezeru, ka nav šīs informācijas valsts līmenī. Precizējot, kad? Par ko atbild, teiksim, veselības inspekcijas vidas veselības nodaļa, kad varbūt tā ir vidas dienesta specializācija, kad tas ir pašvaldības uzdevums ņemt šīs analīzes un arī šim kontekstā oficiālās un neoficiālās peldvietas, kas tad īsti oficiālo padara, nezinu, oficiālāku vai drošāku par neoficiālajām, kurš šis dalījums arī kāds definējis. Oficiālās 58 peldvietas, kas šobrīd Latvijā ir, tās ir fiksētas ministra kabineta noteikuma attiecīgajos pielikumos. Šajās peldvietās ir īpašas pastiprinātas prasības attiecībā uz higiēnisko stāvokli, attiecībā arī uz drošību. Un šajās peldvietās tad valsts nodrošina par savu budžeta līdzekļiem šo pastāvīgo monitoringu. Un šobrīd tātad Eiropas Savienības direktīva nosaka, ka ir jābūt vismaz četrām šīm analīzēm peldsezonā. Un Latvijā tātad tās ir 5 reizes, faktiski katru mēnesi, sākot jau pirms 15. māja, kad peldsezona tiek atklāta līdz pat 15. septembrim. Jo no šī novērtējuma sistēma balstās uz ilglaicīgo novērtējumu pēc 4 peldsezonu datiem, pēdējo 4 peldsezonu sezonu datiem, un tiek vērtēts šis iespējamais risks, ka tas piesārņojums var parādīties. Ja nav nekāda riska, tad peldvieta tiek klasificēta kā izcils kvalitāte, un attiecīgi tālāk labas kvalitātes, pietiekamas kvalitātes, nu, gadās arī, ka ir nepietiekama ūdens kvalitāte, tas zema kvalitāte. Bet nu, tas vienkārši liecina to, ka ir pastiprināts risks, ka tur visu laiku var notikt kaut kādas piesārņojumi ieplūda. Jūs minējāt tātad pārbaudes oficiālajās peldvietās apmēram reizi mēnesī, bet cik vispār dinamiski var mainīties situācija? Arī pieminot tātad šo piesārņojumu, kas bija izveidojies no nopludinātajiem noteku ūdeņiem Rīgā, cik tad ātri tas viss, tā teikt, izšķēdās un ūdens atkal atgūst kvalitāti? Jā, šīs piesārņojuma avots nav pastāvīgi, kur teiksim, tie noteku ūdeņi visu laiku tiek iepludināti. Tādēļ mūsu pieredze rāda, ka nedēļas laikā kvalitāte praktiski ir uzlabojusies. Un visi noteikti ierobežojumi tiek atcelti. Un tas ir oficiālās peldvietās, ja konstatē šo piesārņojumu, tad tiek ņemts atkārtotas analīzes, vai to dara veselības inspekcija par valsts budžeta līdzekļiem, vai arī mēs iesaistām arī pašvaldību, kur ir interesēts un attiecīgās peldvietas apsaimniekošanā un kur to peldvietu uztur. Tādā veidā mēs konstatējam, vai ir tas pastāvīgais piesārņojuma avots, vai nu, tā ir bijusi vienkārši epizode.
Nu, tas, kas attiecas uz šo neatīrīto notikūdeņu iepludināšanu intensīvu lietas gāžu rezultātā. Nu, tā, nu, šobrīd mēs to uzskatām par epizodi dalīgi. Ja? Un šāda intensīva nokrišņa kļūst par pastāvīgu parādību saistībā ar klimata pārmaiņām. Nu, tad, protams, mēs to vairs nevarēsim uzskatīt tikai par epizodi. Nu, šobrīd mēs vadāmies Kadiņ, kungs, no tā. Ietekme uz veselību, Jā. Beidzot mūsu nopaļot mūsu sarunu, cik tas lielā mērā ir tiešām kritiski vai vienkārši kā brīdinājuma raksturs vai tomēr ļoti, ļoti arī būtiski ņemams vairāk cilvēkiem pirms doties ūdenī. Tā gradācija, kad nav ieteicams, kad ir aizliegts peldēties, vai vienā gadījumā tas nozīmē, ka var kaut ko pieķert, saķert, un otrā gadījumā pavisam droši, ka var tas beigties ar kādām likstām veselībai. Kā tas jāuztver? Mūsu novērtējuma sistēma raksturo šo te, risku attiecībā uz to, vai tur ir fekālais piesārņojums. Ja fekālais piesārņojums ir mazāks, nu, tad ir ieteikts nepeldēties attiecībā uz tā saucamajām jutīgajām sabiedrības grupām. Mazi bērni, vecāki cilvēki, cilvēki, kurš slimāk kaut kādām hroniskām slimībām, respektīvi, kuriem nav izkārtībā ar imunitāti. Savukārt, ja ir aizliegums, tad, protams, tas piesārņojums ir krietni lielāks. Un tad ir jāievēro, ka nu, tur nevajadzētu nevienam peldēties. Jā, bet, cilvēkiem tā tad ar švakāku imunitāti ir tiešām jāievēro daudz lielāka piesardzība, gan peldoties, gan arī citās dzīves